Re, viss ēters ir te! Būt piesardzīgiem un nezaudēt modrību. Tā Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis aicināja savus cilvēkus dienās jau pirms 9. maija. Līdz šim bija izskanējuši brīdinājumi, ka Putins tieši šodien varētu paziņot par pilna mēroga kara sākšanu pret Ukrainu, izsludinot vispārēju mobilizāciju, jo līdz šim viņš to saucis par specoperāciju. Un Ukrainā pat labāk atrodas mūsu filmēšanas grupa Ines Strazdiņa un operators Ingus Graudiņš. Ar viņiem esam sazinājušies, lai noskaidrotu, kā Ukrainā sagaida šo pretrunīgo dienu. Labrīt, Ina! Labrīt, Ina! Labrīt, kolēģi! Prieks redzēt tevi šajā rītā. Vispirms noteikti jautājums par to, kā sācies šis rīts Kijivā. Jā, nu rīts Kijivā sācies ļoti skaisti, patiesībā spoža saule šeit Maidana laukumā, centrālajā Kijivas sirdī, pretošanās un uzvaras sirdī, ja tā varētu teikt. Un mierīgi, salīdzinoši ar vakardienu, mierīgāk, jo vakar šeit jau no agra rīta arī visas dienas laiku ik pa laikam gaudoja sirēnas, brīdinot un aicinot cilvēkus doties patvērumā. Tas tiešām vakar bija tā, gandrīz jāteic, tā uzkrītoši. Bet šis rīts ir sācies par laimi klusi, un Ukraiņi ir jau devušies savās darba gaitā. 7:00 no rīta skanēja Ukraiņas himna šeit Maidana laukumā, skaļi pāri visam laukumam. Tas notiek visas darba dienas, arī sestdienas rītā, vienīgi svētdienu gan nedzirdējām. Tā kā tāda arī tāds patriotisma elements, modinot savu tautu ar nacionālo himnu. Jā, nu droši vien, ka Ukrainas iedzīvotāji īpaši seko līdzi arī katram vārdam, ko šajā laikā saka Krievijas prezidents Vladimirs Putins. Kā tur tiek uzsvērti šie te Putina draudi par vēl lielāku karu? Jā, un tas ir tiešām, Karina, tāds jautājums šorīt, it kā tādā mierīgā rītā, bet tajā pašā laikā, protams, tās ziņas ir. Un tās ziņas ik pa laikam kaut kur parādās, ka tiešām Ukraina varētu rēķināties vēl ar briesmīgāku šo kara ainu. Bet tas, ko mēs esam novērojuši šajās dienās šeit esot, ka no Ukraiņu puses izskatās, ka teiksim tā, rietumi ir vairāk uztraukušies nekā Ukraiņu paši, jo tad, kad vēl šeit bija mūsu ārlietu ministri, Baltijas ārlietu ministri aizstītās nedēļas, tātad nokalē šeit Kijevā, arī šis jautājums ļoti daudz izskanē par 9. maiju, vai ir kādas papildus bažas, un tas, ko mēs dzirdējām, piemēram, no Ukraiņas ārlietu ministra Dimitro Kulebas, ka Ukrainai katra diena ir pietiekami briesmīga, lai viņi neuztrauktos par Putina propagandu, tā viņi to sauc, ka, teiksim, to šeit uztver vairāk kā tādu spiedienu uz Ukrainu, iebaidīt, terorizēt vēl vairāk, nekā tas jau ir bijis pat labam, bet tomēr, piemēram, Ukrainas premjerministrs ir brīdinājis cilvēkus, ka varētu būt lielāka eskalācija tieši 9. maija dienā vai pēc 9. maija, tā kā, protams, uz ziņas visu laiku gaisā ir, bet nu, Ukraiņi tagad šodien ir iegājuši 9. maija situācijā un dzīvo šai dienai cauri, nu, cerot, ka nekas briesmīgāks vēl nenotiks. Lai gan, arī skatoties šorīt mediju ziņas, es pamanīju tomēr sociālās saziņas vietnēs Twitter tādu informāciju, ka Ukrainā jau ir sākušās pavēst izsūtīšanas karavīriem. Tas nav oficiāli apstiprināts, bet tādas ziņas ir parādījušās. Jā, bet jau minēju šos brīdinājumus no Zelenska puses, bet vai tas nozīmē, ka Kijivā ir gaidāmi arī kādi īpaši ierobežojumi šajā dienā? Jā, arī šāds jautājums tika uzdots, arī medijos parādījās informācija, vai tiešām Kijeva noteiks kādus stingrākus ierobežojumus. Uzreiz jāsaka, ka te jau ir komandants stunda, būtībā tā ir visās Ukrainas pilsētās, bet tās ilgums tiek noteikts atkarībā no militārās situācijas, kara situācijas konkrētajā reģionā. Ja mēs zinām, ka smagāk iet austrumos, dienvidu rajonos, bet šeit, piemēram, Kijevā komandants stunda pat ir mazliet atviegloti, tā varētu teikt, tā agrāk bija ilgāk, agrāk sākās, vēlāk beidzās, bet tagad ir komandants stunda no 10 līdz 5 rītā, bet nav šobrīd ziņu, ka varētu būt vēl kaut kas spēcīgāks un stingrāks. Vismaz šeit galvaspilsētā Kijevā noteikti nē. Jā, tu jau minēji, ka šie ierobežojumi arī tiek noteikti atkarībā no tās situācijas. Kā tad kopumā šobrīd vērtēt kara gaitu Ukrainā? Karš joprojām Ukraina plosa pamatīgi, īpaši austrumu daļā, tātad Donbasa reģions. Mēs dzirdējām arī par jauniem uzbrukumiem Luhanskai, uzspidzināta skola.
nu, teiksim, Ukrainas austrumos patiešām situācija ir ārkārtīgi, ārkārtīgi smaga. Dzirdējām par to, ka Harkivā ir izdevies atsist Krievu karaspēku un tur jau mazliet tā kā var uzāpot, bet arī, protams, situācija ļoti, ļoti smaga. Bet šeit, esot Kijevā un ap Kijevu, mēs pamanījām to, ka nu, šeit ir atspiesti Krievu karaspēks maksimāli, šeit šī situācija ir mainījusies. Un cilvēkos ir rodasies jau kaut kāda zināma cerība. Mēs, piemēram, bijām vakar Irpiņā, tā ir Kijevas piepilsēta, ļoti moderna, skaista bijusi, tagad ārkārtīgi izpostīta, bet mēs redzējām, ka tur cilvēki pamazām sāk atgriezties, mēģināt šo dzīvi veidot no jauna. Un mums bija iespēja satikt Irpiņā vakar ļoti interesantu meiteni, 17-gadīgu, mūziķi. Viņa ir no Luhanskas, dzimusi tur, kara zonā, bet karam ilgstot ir atbēguši šeit pirms 8 gadiem uz Irpiņu un dzīvojusi šeit ar ģimeni un atkal sācies ir karš, tā kā arī viņas dzīves tās ļoti smags, bet viņa izmanto to, ko viņai Dievs devis šo talantu spēlēt Ukraiņu nacionālo instrumentu un ar to viņa šobrīd cenšas vākt ziedojumus Irpiņas atjaunošanai. Un šo metnieku sauc Tatjana Polkova, Un mēs ar operatoru Ingu Graudiņu vakar gan ar viņu parunājām, gan arī nofilmējām viņas priekšnesumu sagrautas mājas pagalmā. Un mēs varētu šo paskatīties un arī savā ziņā stiprināties no Ukraiņu stiprā gara. Jā, Leģi? Paldies, Ina, skatāmies! Tonight.